lūdzakas veselību un meitas galīnas slimības apturēšanu. Šodien šajā dievkalpojumā no Jēkaba katedrāles dalību ņem arī Marija, Radio Marija, klausītāji. Šodien mēs svinam visu svēto dienu, un tāpēc aicinājums ir mīksmosim visi kungā, svinot lielos svētkus visu svēto otru, par kuriem priecājas eņģeļi un kopīgi slavē Dieva Tēvu. Tādēļ mēs šodien priecājamies kopā ar visiem mūsu brāļiem un māsām, kuri jau ir sasnieguši savu svētumu pilnību un atrodas šajā mūžības svētlaimē. Viņi aizlūdz par mums un mēs vēršamies pie viņiem savās lūkšanās un slavēšanā. Un šis ceļš uz svētumu, kas ir mums visiem godīgs, aizsākas ar Kristības sakramentu. Un tāpēc lūksim Kungu mūsu Dievu, lai viņš sveitī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu Kristības piemiņai, lai Dievs mūs garīgi atjauno, ka mēs paliktu uzticīgi svētiem un garam, ko esam saņēmuši Kristībā. Kungs, visvarenais Dievs, tu esi ikvienas dzīvības sākums un avots, sveitī lūdzam šo ūdeni, ko mēs lietojam, lūdzot nav Tevis mūsu grēku piedošanu un Tava žēlstības atbalstu visās slimības, slimībās un vājumā brīžos un ļaunā garā kārdinājumos. Dari, Kungs, lai ar Tavu žēlstību mums vienmēr būtu atvērti Tava svēstīšanas atvoti, ka mēs Dievam sirdīm varētu Tev doties un izbeigt no visām mūsu miesēm un dvēselē draudošām briesmām. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.
Thank you.
Lasījums no Svētā apaštala Jāņa pirmās vēstules. Mani mīļie, redziet, kādu mīlestību Tēvs mums ir dāvājis, ka mēs tiekam saukti par Dieva bērniem un tādi mēs esam. Pasaule mūs nepazīst, tādēļ, ka tā nepazīst viņu. Mani mīļie, tagad mēs esam Dieva bērni un vēl atklāts, kas būsim. Mēs tomēr zinām, ka tā, kad viņš parādīsies, mēs būsim viņam līdzīgi, jo redzēsim viņu tādu, kāds viņš ir. Un katrs, ka ir šī cerība uz viņu, tā ir sevi svēta, kā viņš ir svēts. Tie ir svētu rakstu. Thank you.
nepazīstamus, bet arī daudzus pazīstamus svētos. Varbūt no mūsu pašu mirušajiem, radiniekiem, draugiem un paziņām. Visus svētos, kuri arī netiek baznīcas oficiālā zīte, bet viņi ir un paliek un paliks svētie Dieva troņa priekšā un ķēra priekšā, kā mēs pirmā lasījumā dzirdējām par to lielo ļaužu tulku no visām tautām un tautībām, kuri ir ķēra troni ar palmu zariem rokās, tas nozīmē ar uzvaras lauriem. Svinot to uzvaru, kāda viņiem ir sasniegta šīs zemes cīņu pārbaudījumu laikā. Tā ir uzvara viņu cīņā, garīgajā cīņā, varbūt arī cilvēciskajā cīņā, protams, par to, kas ir labs, par to, kas ir taisnīgs, kas ir svēts, kas ir dzirdinošs, kas ir vērtīgs Dieva un arī cilvēku priekšā, jo mēs nešķirām šo dievišķo un cilvēcisko sfēru, sevišķi ņemot vērā, kā Jēzu Kristu Dievs ir nācis pie cilvēkiem. Un arī savā dzīvē, savā kalpošanā, savā darbībā ir, tā sakot, ieviesojis tās svētības, par kurām mēs šodien evaņģēlijā arī dzirdām. Tās svētības vai svētības, kas ir kā programma šajā mūsu kristīgajā un cilvēciskajā cīņā pār svēto un garīgo un morālo priedu mūsu individuālajā un sociālajā dzīvē. Tiešām svētums, tātad ir šis priedums, šī pilnība, šis mērķis, kur ir sasnieguši mūsu brāļi un māsas. Viņi ir sasnieguši to, ko mēs prefācijā dziedāsim, dzirdēsim, šo debesu Jeruzaleme, šo skaisto līgumu, kas savā mūžībā, var teikt, ir mūžīgā svinēšana kopā ar Jēzu Kristu, kas ir šis Jēzus lokals, kura spēkā, kura asinīs, kura nopelnos, arī mēs, kristieši, esam aicināti atjaunoties, pārvietoties, un mūsu, var teikt, šo tagad vēl to vājumu un grēkam padot to tērpus vai stāvokļu palīnāt, darīt atjaunot, darīt skaistu spožu baltu tiem priekšā. Šī baltā krāsa ir šis svētums. Un arī tātad uzmanu, palmu zemē rokas, tas ir svētums. Tā ir uzvara. Uzvara tāda cīņa. Cīņa ar grēku, ar egoismu un ar ļaunumu dažādo iespaidu mūsu dzīvē. Un mēs zinām, cik daudz ļaunumu negācija un kādi man ir mūsu dzīvē. Arī mūsu Dieva darbu dzīvē. Un arī tajā, ka mēs tomēr dzīvojam šajā pasaulē ar visiem tās ierobežojumiem, un es domāju, ka pandēmija vēl vairāk pastiprina to
to mūsu sapratni, cik mēs esam no vienas puses ierobežoti, un no otras puses mēs visi vienoti visā pasaulē. Kā viens vīruss var tik ļoti mainīt visu, var teikt, pasaules iedzīvotāju attieksmes, ieradumus un arī dzīvesveidus. Un tomēr iznāk tā, kā šodien runā otrais lasījums attiecībā uz Dieva bērniem, ka pasaule mūs nepazīst, tādēļ, ka tā nepazīst viņu, tas ir tēva dāvāto tēvu, kas mums ir svētuma paraugs, kas ieviesojas savā dzīvē evaņģēliskās svētības vai svētības. Pasaule mūs nepazīst. Tā ir tā pasaule, vai Pāvests Francis saka pasaulīgums, kurš ir šis izaicinājums mums, kas mums ir jāpārā. Ne jau mazvērtējo pasaulē visu to labo, bet tieši lūkā to, kas nepazīst svētu, to, kas nepazīst labo, kas nepazīst, var teikt, Dieva darbību mūsu ikdienā, lūkā tas ir tas negatīvais. Jā, kas nepazīst. Un ja mēs skatījumā padodamies bieži vien šim negatīvajam, šim pasaulīgajam, tad arī mēs dažreiz varam nu, arī par saviem tuvajiem spriest un pavisam savādā, kā Dievs spriež. Un tā iznāk, ka varbūt par tiem, kurus mēs uzskatām un esam uzskatījuši, jā, un par tie jau ir lielie grēcinieki, tie jau ir varbūt pat norakstīti, tie ir tādi un šitādi. Bet iznāk, ka Dieva priekšā, Dieva troņa priekšā, viņi ir šie svētie, kuru Dievu mēs šodien svinam. Mūsu radinieki, mūsu draugi, mūsu pazemes. Varbūt daudzi no mūsu vēstures grāmatā pazīstami ļaudis. Tie ir svētie Dieva priekšā. Šodien mēs svinam viņu dienu. Šī diena apvieno visus tos svētkus, kādu varētu būt mums šeit pasaulē svinot. Mūsu kopīgos pasākums, mūsu kopīgos sadraudzību. Tagad, diemžēl, mēs zinām, mēs nevaram vairs tā svinēt, kā mēs gribētu svinēt šos pasākums. Lūk, bet garīgā ziņā šis svētki apvieno visus tos svētkus. Tā kā tiešām šodien liela diena, un vēl to pastiprina tas, ka šodien mēs svinām 70. Gads kārtu. Kopš Pāvests Pijus 12. Izsludināja ticības patiesību par Marijas debesīs uzņemšanu. 70 gadus. To, ko mēs svinām baznīcas kalendārā 15. augustā, tas tik izsludinās mums 70 gadiem. Lūk, tas ir saistīts ar to tēlu, ko mēs vēl pieminējām, kā svēto sadraudzību īstenojas debesu Jeruzalemē. Marija ir arī baznīcas piepildījuma tēls. Baznīca vispilnīga. Baznīca un Marija, var teikt, cieši saistīti tēli savā pilnībā, piepildījumā, svētuma pilnībā. Tāpēc arī šī diena ir šī jubileja. Un tā kā mums ir šodien jubileja 50 gadus atzīmējam, kopš svētais Pāvests VI apstiprināja tā saucamo stundu liturģiju, vai to, kas latviešu valodā izdodas kā breviāris. Tā, protams, latviešu izdevums ir ļoti maza daļa no tā visa kopīgā, no četriem sējumiem īstenībā. Tātad tās stundu lūkšanas, kuras ļauj mums svētdarīt mūsu ikdienu. Stundu lūkšanas, kuras obligāti jāliec ir garīgā kārtā, garīdzniekiem, bet arī citi to var darīt.
iespējas svētdarīt mūsu ikdienu, ļaut Dievam svētdarīt, pārveidot, piepildīt ar savu klātbūtni šo mūsu laiku, šīs mūsu stundas, šīs mūsu iespējas, kad mēs varam būt vienoti ar visu baznīcu, kas lūdzās šīs lūkšanas. Tātad tās lūkšanas, kas ir nu kā normatīvas visai baznīcai noteiktos laikos. Tātad, kad mēs lūdzamies, izmantojot šīs lūkšanu tekstus, mēs esam vienoti ar visiem, kas lūdzās tajā pašā laikā, tajos pašos nodomus. Kāds ir spēks šādai lūkšanai? Kāds ir spēks šādai aizbildniecībai? Kāds ir spēks šādai vidūtājībai vai starpniecībai, kas ir mūsu svētie, kas ir svēto sadraudzība? To mēs šodien svinam. Tā kā šī svētki, dārgā Dieva tauta, brāde Marija klausītāji, ir ļoti bagātīgi savā saturā. Bagātīgi šie svētki un jubilejas gadījumi. Tā kā iespējas mums ir pārlasīt šīs svētības, kuras mums arī dod iespēju saprast, kā pasaulīga domāšana atšķiras no tiem evaņģēliskajiem uzstādījumiem, kā tas tāda priekšā Jēzus. Vai mēs to tiešām varētu cīnīties par to labo, par to svēto, par to pilnību un arī savā ziņā negatīvajiem pasaulē pretrunīgo. Jo tikai ar šo cīņu mūsu meklējumu pēc Dieva arī gūs saskaņu ar Dieva žēlastības pietrūkumu. Un tad, tikai tad, kad būs šī sadarbība ar Dieva žēlastību, kas pirmā darbojas, mēs arī iesim šo svētu mazēm un arī sasniegsim tos mērķus, kādi mums stāv priekšā visiem, kā visiem, kas aicināt uz svētu. Tas ir mūsu mērķis, mūsu sadraudzība, kas jau tagad pastāv, tā paredzēt visā mūžībā. Svētu sadraudzība ar visām tautām un tautībām, kur izsūtīs atšķirības, izsūtīs pretrunas, nebūs ielaidiem, iedomāto vairākam, nebūs vairs ielaidiem, vai nebūs vairs ielaidiem, kurus mēs bieži šeit uzskatām pasaulē par ielaidiem. Sevišķi kā tas ir tiem, kuri vēlas sacelties pret kaut ko. Cīnīties pret, nevis pret grēku un ļaunumu, bet pret kaut kā cilvēku. Tāpēc Paulus Francis atgādina, mēs visi esam brāļi un māsas. Visi esam brāļi un māsas. Visi esam vienoti šajā pārbaudījumu laikā, bet arī šajā Dieva žēlastības laikā, kad Dievs darbojas, protams, ticībā. Tas ir jāuztur ticībā. Lūksim šo ticības spēku no mūsu spēkajiem. Ticības spēku, ticības gars, ticības izturība. Un tagad šajā vēlmēmēs ticības apliecināsim mūsu ticību, šo mūsu dāvanu. Es ticu uz vienu Dievu, es
kunga kalpiem, lai mūsu pāvestu Francisku par visiem bīstamiem priesteriem un dievoniem, lai viņa svētā mēs svētājiem mēs modiem daudu, tiekties pēc svētas zīmes, mēs tevi lūdzam.
un jūsu upuri. Kungs, Dievs, tevi lūdzam, pieņem ar labvēlību šo upuri visu svēto godām, lai mēs ticot tavu svēto nemirstībai, vienmēr jūsu viņu draudzību un gādību par mūsu pestīšanu, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Pēc vakariņām viņš ir arī biķi, pateicās.
mācīt viens sacītams. Ņemiet un dzeriet no tā visu, jo tas ir mana jaunās un mūžīgās derības asiņu biķens, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai. Es jums dodu savu mieru.
svētīgi tie, kurus Dievs saicina iesākt tautā.
Thank you.
uz mums, kas dziļā pazemībā novedušies tavā priekšā. Bet lai mēs būtu arvien ciešāk saistīti ar tevi, tad redzi, katrs mums šodien labprātīgi veltīs sevi tavā visvētajai sirdī. Daudzi tevi diemžēl nekad nav pazinuši, daudzi ir tavus paušus panicinājuši un tevi no sevis apstūkuši. Apžēlojies par viņiem visiem slavais Jēzu un vēls visus pie savas visvētās sirds. Kungs, esi kāvis ne tikai tiem ticīgiem, kas nekad nav no tevis atkāpušies, bet arī pazinušajiem dēliem, kas tevi ir atstājuši. Esi karalis arī tiem, kas valdo mācību samusināt vai iešķelšanos no tevis atdalīt, saucējums apakardošajā pateicības sostāvu ticības cienībā, lai trīzumā būtu viens ganam tums un viens gads. Dāvā kungs savai baznīcai došu brīvību un labklājību, dod visam tautam kārtību un mieru. Liec, lai no vienas pasaules valstis otrai skanētu viens un tas pats saucies. Thank you.
Mm-hmm.